Re, viss ēters ir te! Labrīt! Slapja un ļoti lietaina būs šī diena, kā redzams, plaša nokriešņa zonas šķērsos Latviju. Vietām Vidzemē iespējams arī slapš sniegs un vakarpusē Kurzemē lietus pāries slapdraņķi un pastiprināsies arī dienvidu rietumu vēju brazmās 9,14 piekrastē 19 metru sekundē. Un gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā ap 4-5 grādiem, austrumos plus 2 plus 3 grādi. Rīts gan pagaidām vēl ir itin sauss tikai vietām Vidzemē un Kurzemē mazliet smidz. Bet jāreikinās ar aplidojumu temperatūru lielākoties virs nulles, bet ceļu virsmas tomēr ir ar temperatūru 0-1 grāds un aplidojuši. Tādēļ braucam uzmanīgi un arī ejam prātīgi, jo arī ietves ir slidenas. Rīgā vēl rīta puse paies bez nokrišņiem, bet dienā gaidāms ilgstošas lietas un temperatūra paaugstināsies līdz 5 grādiem. Vakarpusē tā būs ap plus 3 grādiem. Rītdiena vēl slapjāka, vēl vējaināka, visā valstī ar nelielām pauzītēm ilgstošs lietus, slapš sniegs gan naktī, gan dienā. Temperatūra naktī no 0 līdz plus 4 grādiem, bet rīta siltākais laiks šajā nedēļā temperatūra no 4 grādiem Vidzemes ziemeļa austrumos Alūksnes pusē līdz pat plus 7, plus 8 grādiem Zemgalē un Rīgas apkārtnē. Un ja iepriekšējās dienās sniegs kusa pavisam lēnām, lai arī temperatūra bija virs 0, gan šodien, gan rīt kopā ar pamatīgiem nokriešņiem sniegs kusīs krietni vien straujāk. Protams, Vidzemē un daudzviet Latgalē, kur sniega kārta virs 30 cm, pilnībā sniegs tik drīz nenokusīs, bet Rīgā un tās apkārtnē tuvākajās divās dienās lielākā daļa sniega būs prom. Piektdiena debesis brīžiem skaidrosies, nokriešņi būs mazāk, pārsvarā tas būs slapšs sniegs, tikai piekrastē lietas un gaisa temperatūra mazliet pazemināsies. Naktī -1 plus 2, dienā +1 plus 5 grādi, bet turpmākajās dienās arī spēcīgs vējš piekrastē brāzmas līdz 20-23 metriem sekundē.